tā konkurence ir vēl vairāk augusi nekā tas bija iepriekšējā kvalifikācijas ciklā? Nē, uz laukuma, protams, jā, konkurence ir liela, visi grib uzvarēt un to baigi jūta, ja elites līmenī, ka nu, nu spēle. Un turpina servēt. Martīni Adamsone. Šeit labs bloks, labi sev parazīlēt piesardz. Šeit vēl vienreiz noslēdām aizsardzībā. Boks līnijā šeit. Biežas no Brazīlijas lieliski nospēlē aizsardzībā. Bumbu spēlē. Nu, redzam gara izspēle. Ar ko tā noslēgsies. Uzreiz mēģina dabūt punktu nesanāk. Mūsu latviec teiksmīgi cīnās. Un godam tam ķert rokās brazīlietes. Un otram kārtām aizmukt no pārējiem. Diviem pāriem, lai nodrošinātu dalību jau nākamajās 15 minūtēs nākamajā rondā, kur arī izšķirsies šī te dalība. Jā, viena 15 minūte un viena 15 minūte. Un tad jau arī turnīra sākuma. Tad jācīnās tādā asņēnā turnīra izspēlē par vietu vienā no piecām pozīcijām finālā. Pietiekam zolīdu dalībnieku sastāvu no Latvijas komandām pagairām neatlaiž Liekājnieci no zolīdu. Nu, viltīgi. Martīni Adamson Krūglī. Mājas ikiens. Soli neizmanto iespē. Komanda Sāgavā bomba spēlē tiešām aplausa. Labs sniegums aizsardzībā. Mums ir fiziskās sagatavotības treneris Andris Eikens. Tad mums ir statistikas Aivis Kokins, kur pamielšo servi. Labs cēlēns, labi nospēlē aizsardzībā. Un sitiens bez bloka. Lielisks sitiens līnijā. Un izsitārā no šīs te Karolīnas puses Eberi Konstantinovu. Un mums ir pus.